Sveicināti, dāmas un kungi, Laimoni Vehterovs, DJs, ko viņš arī nodarbojas, arī pats mans darbs. Jūpinhvenija no 2015. gada līdz 2019. Pārsvaru DJ-u sektu. Palīti nopratos, es apmeklēju pasākumu citas vietas līdē vai uzvērnē ar līdzēmē nekādā pandēmē. DJ-s vēlēja radio tehnoloģiju zinātā. Mūzikas profesors ir Rode koncerne, Facebook koncerne, mūzikas arī sociālās tīklos ir EKR, Mēdējā grupa punkts, LV, EKR, Top 43 punkts. Kopā Lomēja klēsmēja no Lomēja Vehterovu. Savs, savā laikā sāna otru dienu. Klubu tur pasākums iet uz balli. Draugu man rekomendāja visādi galvīs arī laimumās Vehterovs. Jo, kas aiz saicis tās šodien ir ekstremējas patiesērs un tur 2007. Lai būtu dieži klausuši zemīkšu mūziku. Ideju vakara baldīšu, rādīšu Eirova pirms spēka to reža, tikaišu baldītē rādīts kluba vizējas ehēja studija iesēt tieši 2007. Radio Days 1991. gada pēc neveiksmi augusta apgrosuma daudz paša zins līdzekļa tika apturēt, bet nelielai cilvēku grupai. Tādās idejas izveidu faktis atkarību un atjaustāts 1991. gada septembri uģis pomus. Jānis Kraupis un Alks Kuščis uzrakstīja sakaru ministrijai lūgumu atvērt divināt jaunu rāviesāci ministri to analizēt iesniegu iecenci ir pirmo kārtu numuru 1. 1992. gada aprīļ tika izveidot rāviesāci ar nosaukumu Radio Dejas, kas raidīts ultra svirnu 78,93 FM kaut kur ir UIF Niemzona. Jo raidīšanas FM Niemzona to laik vēl nebija oficiāli atļaut radio dejas. Bija nekomerciāls projekts, viens sākotnēji radio dejas raidīja no kāda dzīvokļa Terbatas iela 6,81 Rīga un bija dzirdams tika pilsēta teritorija. Visā balstī tika uz dibināt vēlme parādīt, ka neatkarīgi saistē Latvijas. Ir iespēja izmantot satelītas 3.7 pārsvārt tika raidīts Eiropas hītu radiosācija programmas galvenais mērķis bija ļoti klausīties iespēju dzirdēt kādu līmeni tādās Eiropas radiosācijas. Frekvence EHR jūrpriekšvedīja Latvijā. Tas ir FM 104,3 Rīga, FM 88,4
go by their friend Dennis Dave, David, Tango Pills, Dennis 3,6, Saunus, Dennis 6,1, Lepāja, Dennis 6,2, Valka, Dennis 8,4, Jēkabils, Dennis 9,2, Cēsis, 100,8, Talsi. 101,9 Ventspils, 102,0 Madona, 102,4 Valmierā, 107,4 Kuldīgā, Lietuva, FM 99,7 Viļnā, FM 102,5 Kaunā, FM 96,2 Klaibētnijā, Raids kopš 1992. Gada Marija K. Radio DS. 1994. novembrī kā Super FM. Super FM. 2002. gada 1. novembrī kā EHE formāts Top 40. Tā īpašnieks adrese Karoplatve Latvija, Rīga, Elīzija 17. Pasta indeks ir 10.50. As EHR Pukuldu Mediju Grupa. Elīs ir 17. Ir viena no svarīgākā mūsu mediju ēka Rīgā. Šeit gan LNT studija atrodas, gan European Hurenius, tas ir Eiropas izrāni, citas mediju organizācijas ēka celt no 1980. gada līdz 1986. gada. Gadam arhitekta individu EHR Mediju Grupa iztilps 3 radiostacijas, vienīgais popkultūras portāla valsts un funkcijas bagāti rādīja aplikācijas pasaulē pēc kompānijas datiem EHR Grupa ir vadošas komercijā grupa. Tā. Auditorija līdz 40 gadu vecumā, 2008 gada, plus par EHR popkultūras mediju grupa ir uzstādīts Jaun Mērķis plus par vienu labākam hītu. Raidstacija Eiropas kompānijas attiecības ietvertīs galvenos virziens EHR, portāla EHR mediju grupa .lv klūst par Eiropas popkultūras autonomu centru. Tā, DJs XDBase. 1997. gada rādīja stācijas pārtaungama atvērš tajā laikā lielāko neju klubu, Super FM neju klubs, šis klubu populāri jaunies vidu un tajā uzstājies populārāki Latvijas DJ-i, lai mūsu liktu eju uz balīti izdantoties DJ stilā un ar meitenē, turcinojas un fotografējot bildes, uzstājies lielisku atpūta. Gardi koktē un superīgi mūziku un ballītes. Tas viss klubu diplo lielā iedēma pasmit Ājalgava. Tā. Ko tā? Lai pielēt aplikācija EHR Google vai App Store. Ja tavā telefonā vai nav instalēt EHR aplikāciju, tad lai pielēt to jau tagad. Novērtē iespējas kā tā. Piendāvā klausēšus nežādas EHR hit kanonas, atzīmē savu mīlāko dziesmu, piemēram tas savā Spotify playlistēm, dalies ar dziesmu, jau klausies laika piendalies konkursu iepazīt ar vārdošo mūziku, tāpat rezultā lasi EHR zinu par aktuālā notikuma mūzikas pasaulē. Skaties hītus, videoklips, iepazīsties ar informāciju par izpildītājiem. Lasi dziesmu vārdu, lai pielē Android
Lego gekommen. App Store ist der App Store und nachher dann ja. Und nur danket ihr Weihnachtssystem, das ich Applikation ist, das top am ihr 19 Lives. Ich Radio Gruppe Sozies Applikation. Rielā net un klausīt jebkurā laikā un jebkurā vietā. Lai būtu dodas balīties. Es biju balīties klubu. Tim Lū lielā iela dēmas. Elga no pūkstu vēstulē 66. Un bija papildu pasākumu rādīja par zemi iertīs bez dzīgā 26. Marta pēdien un dēmas gada pūkstu 8.6. Arī organizē pasākumu dīdžis The Base, kvalitatīvās un iespējas klubos iesīt mūsu ar mūziku Latvijas dīdžeji. Populārākais dēju grāvēs iesīt mūsu un enerģijas iesīt ar nešo remiksiem. Pasākumu vēl viens Blackfriendai dīdži balīt Alfa, 9 gadu 372 Rīga, Latvija. Latvijas indeks 56. Ir pulksti 12.17. novembrī un 19. gada noslēguma pasākuma būs Nīģa Rodēja Gunda Eka uzskatīti balīti 14. decembrī 6. 19. gada Liepājā. Un arī būs arī un arī būs 13. Tas būs Rīgā. Būs arī Nīģa 6. meistru mums. Rīgā. Latvijas balītes un citās vietās. Es biju balītes citās vietās. Jelgavu, Orengu, Alfa, Lego, Svētke, Vemsadu un Krasimulā. Es esmu mērķina, es būšu rādi. Rādi man un sestēnā. Vādu balītes ir romanēs. Nu arī citās vietās nevajag viņš, nu arī citi DJ man. Paldies par uzmanību, labi, lai viss izdodas.